Rīt jaunā romāna Mātes piens atvēršanas svētkos visticamāk būs gan ziedi, gan apsveikumi, gan vīns, bet šodien Nora Ikstena, mazliet nosalusi pēc atgriešanās no Gruzijas, teica, ka emocionāli brīdis, kad grāmata sāk savu patstāvīgo dzīvi, ir visgrūtākais. Protams, man ir prieks un pacilājums, bet man ir arī, protams, ir arī uztraukums, dabisks uztraukums. Un kopumā man ir vienkārši sajūta, ka es tādu labu darbu esmu izdarījusi. Daudz, ko man izdevās pārvarēt tekstās savā dzīvē, savas ģimenes vēsturē, bet tas vēsturiskais laiks un fons, viņš pats tik dabiski ienāca stāstā par šo ārsti, kas sevi sadedzina un par viņas meitu, kas cenšas viņu no šīs dzīves iznīcības izvilkt. Mātes piens aptver laika posmu no otrā pasaules kara beigām un vēsta par triju paaudžu sieviešu likteņiem, taču stāsta centrā ir 70. 80. Gadi. Romāns uzrakstīts pirmajā personā, gan vēstot par meitas, gan mātes pārdzīvoto, tādējādi īsinot distanci starp lasītāju un varonēm. Es patiesībā nebiju sagaidījis, ka romāns mani tik ļoti ietekmēs attiecībā uz manu personisko vēsturi un saistībā ar tām cilvēku attiecībām un tiem notikumiem, kas ir bijuši arī manā ģimenes un paaudžu dzīvē, un es pieļauju vēl daudziem mūsu paaudzē. Tikai pirmajā acu uzmetienā var šķist, ka šis būs stāsts par sieviešu trīsvienību, kas vīriešus neskara. Tas ir darbs, kas noteikti uzrunā savu vēsturiskā ietvara un arī šīs paaudzes pieredzes dēļ uzrunā arī vīriešus. Un galu galā vīrietim mātes piens ir nepieciešams tikpat, cik sievietei. Un ja šis mātes piens šādu vai tādu iemeslu pēc ir bijis indīgs vai nav dots, tad tādā gadījumā tās ir sekas, kuras mēs varam just neatkarīgi no dzimuma un neatkarīgi no laika. Vai romāna vēstījums trāpīs arī to lasītāju sirds un dvēseles mērķī, kur jau uzauguši ārpus padomijas būra, pagaidām paliek lielais nezināmais un jaunā romāna izaicinājums. Jolanta Muižniec, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.